Mūsdienās veiksmīga uzņēmēja darbība nav iespējama, praktiski vispār nav iespējama bez pārdošanas digitalizācijas jeb e-komercijas. Pirms 2 gadiem, kad sākās Covid pandēmija, daudzi uzņēmumi pārliecinājās par to, ka tieši e-veikals ir tas glābšanas riņķis, kas palīdz izdzīvot un attīstīties. Savus internetu veikalus izveidoja ne tikai mazie uzņēmumi, bet arī milži, kā piemēram Orklas grupa, kuras pārstāvētajā šokolādes muzejā mēs šobrīd atrodamies. Lineta, kas tad īsti pamudināja Orklu pirms 2 gadiem, tā kā bija Covid sērgas, laikam pats sākums, pievērsties digitalizācijai un izveidot e-veikalu? Nu, pandēmija arī bija tas, kas mūs pamudināja, jo mēs redzējām, ka mainās patērētāju paradumi, mainās pieprasījums, un tad 2020. Gadā mēs arī atvērām savu internetu veikalu O-veikals. Mainās pieprasījums, tas nozīmē tā kā, pateicoties pēdiņās ierobežojumiem, cilvēki netika vienkārši vairs uz veikaliem tik daudz, jūs jūtāt, ka pieprasījums joprojām ir, bet vajag to tirdzniecību turēt līmenī, tāpēc tas ir. Jā, nu, mēs redzējām, ka palielinās pieprasījums pēc pārtikas iegādes internetā. Protams, tas, ka mēs bijām mājās, nevarējām nekur doties, bet pārtika ikvienam ir nepieciešama, bet cilvēki meklēja iespējas, kur tad to iegādāties. Nu, lūk, un tad mēs redzējām, ka šāda situācija rodas un izveidojām savu internetu veikalu. Bet papildus tam mēs redzējām, ka šodien pārtika var iegādāties caur mazumtirdzniecības veikaliem, bet tās iespējas, teiksim, cilvēkiem reģionos saņemt piegādes ir ļoti ierobežotas. Un tas tad bija tas, kas mūs pamudināja, jo mēs gribējām, lai tie cilvēki, kur arī pandēmijas ietekmē, piemēram, bija mainījuši savu lokāciju un pārcēlās uz dzīvi pie Rīgā vai vispār ārpus Rīgas reģiona arī, taču vēlas iegādāties pārtikas produktus. Un mēs ar O-veikalu piedāvājām šīs piegādes visā Latvijā. Un šobrīd jau mēs esam attīstījuši šo piegādes servisu tik tālu, ka mēs pat daļā no Eiropas valstīm piedāvājam mūsu produktu piegādes. Ko īsti nozīmē izveidot e-veikalu tīri no tāda tehniskā skatu punktu. Jums bija nepieciešams baigās investīcijas apmācībā darbinieku, programmatūru iegādēju. Kā tas notika? Nu, patiesībā mainījās ne tikai patērētāju paradumu, mums vajadzēja mainīt arī savu domāšanu. Un sākotnēji mēs pieslēdzām pilnīgi visus mūsu departamentus, tātad kolēģi no dažādiem departamentiem metās šajā izaicinājumā. Mēs visi vienā lielā kopdarbā centāmies izveidot šo nosacīti arī projektu. Sākotnē tad mēs mēģinājām paši saviem spēkiem, bet ar laiku mēs redzējām, ka mums ir nepieciešams jau šādas tādas prasmes, kas mums iekšēji uzņēmumā nav, un mēs tās meklējām ārpus. Es tikai jūs piesaistījāt ārpus. Jā. Vai šajā procesā, ja jūs darīt to vēlreiz un jums ir pieņems pieejami ES fondi, jūs tos izmantosiet? Mēs vienmēr izmantojam iespēju, mēs katrā gadījumā vispirms izvērtējam. Un arī šajā gadījumā mēs noteikti vienmēr izvērtētu. Nevaru atbildēt, kā mēs galu galā būtu darījuši, bet izvērtējiem mēs vienmēr. Un sakiet, kāda ir tāda klupšanas akmeņa, ar ko jārēķinās arī varbūt citiem uzņēmējiem, vienalga maziem vai lieliem, veidojot, digitalizējot savu e-komerciju? Nu, mēs saskaramies ar dažādiem izaicinājumiem, bet tādi divi varbūt lielākie, no kuriem kurus varētu pieminēt, ir pats piegādes process, jo pārtika tomēr atšķiras no, teiksim, tehniskām iekārtām vai jebkāda cita veida produktiem, kuriem nav nepieciešams konkrētas temperatūras. Mūsu produktiem ir nepieciešams konkrētas temperatūras, pārvadājot, uzglabājot, tāpēc tas rada liels izaicinājums. Un tas rada izaicinājums tieši atkal meklējot partners, kas mums var palīdzēt ar piegādes procesiem. Savukārt, otra tāda varbūt lieta, ko var minēt kā lielu izaicinājumu, arī ir patērētāju paradumi, jo tie mainās. Mainījās pandēmijas laikā, mainās tagad, ne pandēmijas laikā, mainās arī situācijā, kā mēs redzam, arī ģeopolitiskā situācija mainās. Un tam visam, protams, ka ir jāsako līdzi, un tas ir pietiekoši izaicinoši. Labi, paldies jums par sarunu, un tad veiksim darbu uz to. Paldies!